ka cilvēki sakāp vilcienā. Citā sabiedriskajā transportā, tramvajs, trolejbus, autobus nav svarīgi. Tad bieži vien ir iespēja apsēsties ar skatu uz priekšu, ar skatu uz aizmuguri, jebšu stāvēt kājās. Tam cilvēkam, kurš stāv kājās, ir iespēja raudzīties pie blakus esošā loga taisni un redzēt vilcienam blakus ritošo tagadni. Cilvēks, kurš sēž ar muguru pret virzienu, kurā dodas vilciens, pa logu pavarās skats uz tagadni un aizplūstošo pagātni. Un ir cilvēki, kuri sēžas pie loga ar skatu uz priekšu, jo tiem nav tik svarīga pagātne, kā iespēja redzēt nākotni un baudīt tagadni, lūkojoties pa logu un redzot šo ainavu salīdzinājumā. Tas, kurš stāvies kājās, viņš teiks, paskat, kas notiek. Tagad nē. Un pārējiem atliks vien pagriezt galvu, lai redzētu taisni pa logu ārā un redzēt tagadni. Bet šie cilvēki, kuri stāv kājās, viņi neredz ne nākotni, ne pagātni. Savukārt tiem, kuri sēž ar muguru pret virzienu, viņi noraugos tagadnē un rekur aizplūst pagātni. Šeit atkārtojos, vai ne? Bet cilvēki, kuri raugās uz priekšu, viņiem ir iespēja diskutēt un stāstīt par to, kas mūs sagaida priekšā. Viņi redz tagadni, taču lielisks redzes loks ir raugoties nākotnē. Un vai pārējie klātesošie, kuri redz tagadni, pagātni, vai viņi būs spējīgi uzticēties tiem cilvēkiem, kuri apzināti raugās nākotnē? Tas jau ir interesants jautājums. Jo bieži vien cilvēki brīdina, reku, tulītās mēs pavrauksim garām tādai un tādai jēkai. Un tas, kurš stāv kājās, viņš saka, kur? Es neredzu ne pagātni, ne nākotni. Nevar būt, tu melo. Tas, kurš brauc ar muguru uz priekšu, viņš saka, ko tu stāsti? Nav nekas tam līdzīgs. Ko tu stāsti? Kā var būt tāda ēka? Nu, bet būs tulītās. Un tajā brīdī, kad tieši iet garām šiem te priekšmetiem, šīm ēkām, notiek tā gan. Un pārējais saka, nu jā, skaisti. Jā, kā tu zināji? Es apzināti raudzījos nākotnē. Un vidē, kā jau teicu, sabiedriskajā transportā mēs varam ļoti bieži novērot, ir cilvēki, kuri apzināti izvēlas sēdēt ar muguru uz priekšu, tā teikt. Nezinu kādēļ. Bet kādreiz, kad izmantoju biežu sabiedrisko transportu Rīgā, varēju šo te novērot, kad ja tu brauc vienā un tajā pašā laikā, redzi vienus un tos pašus cilvēkus, tad viņi apzināti izvēlas vienus un tās pašas vietas. Ir cilvēki, kuri nekad neapsēdīsies, bet viņi vienmēr stāvēs kājās. Nav svarīgais pieklājības vai vienkārši. Varbūt visu dienu pavadīt sēdus. Un ir cilvēki, kuri vienmēr izvēlēsies sēdēt sabiedriskā transportā ar skatu uz priekšu, jo viņiem ir ļoti svarīgi zināt, apzināties, kas notiks nākotnē. Tādā veidā spējot sagatavoties
tā laika tagadnei. Nezinu, vai šo murgojumu izpratāt, vai tas ir klausāms vai nē. Bet tādas man ir šī vakar pārdomas. Mēs visi esam kā sēdoši vilcienos. Katrs izvēlamies savu sēdpozīciju, katrs izvēlamies, ko vēlamies redzēt. Nākotni, tagadni, pagātni. Un kaut kādos momentos mūsu viedokļi sakrīt, un tā ir tagadne. Nav šaubu. Bet tiem cilvēkiem, kuri raugās vairāk pagātnē, ir grūti izprast tos iemeslus, kuri ļāva tagadnei projecēties tādā rezultātā, kāds tas izvērsās pagātnē. Savukārt cilvēki, kuri raugās šajā nākotnē, viņiem ir saprotama tagadne. Un nav laika atpakaļ raudzīties, jo jau gaida priekšā sekojošā nākotne. Kaut kā tā.